Liela iztrūkuma aizsardzībā liepājnieki nejutīs. Piespēle gar pašiem vārtiem Ģirds Karlsons. 1-0 Ģirds Karlsons atklāja spēles rezultāti jau 5. Minūtē. Man pilni 18 gadi. Okay, pašā gada izskaņā paliks 18. Tagad Verners Apiņš labā ātrumā. Nu, oi, Verners Apiņš kritienā pāri sev. Izdara šitien pa vārtiem, bet atsitiens no vārtiem. Bumbu vārtos nelido. Un tagad gan noteikti pārkārti noteikumu. Dzeltenā kartīte vajadzētu būt. Jā, tā arī Torresam dzeltenā kartīte. Ļoti rūpīgi nospēlēja Torres. Bumbu. Atpakaļ Kārlis Solts un Kaspar! Kaspar atvairītu sitienu Marka Bogdanova izpildu. Šo laukumā biltīgi nospēlētu Rāvis Jaunzemes. Tagad var sist pa vārtiem. Mārķa Ērgļa sitiens arī ir bloķēts. Gonsalo Negro bloķē Ērgļa sitienu pa vārtiem. Labs trīs turīts izspēlēts liepājniekiem Kaspar. Tās šāvienu un atkal Marks Bogdanovs. Jurkovskijs piespēlē sodlaukumā. Beidzot tiek pie bumbas Karlsons. Un ko dara atkal Marks Bogdanovs? Ļoti labi pārēja uzbrukumā šobrīd. Kreis ir pilnīgi brīvs. Kreisajā malā daudz vietas. Personam Krejam piespēlē sodlaukumā. Tā arī ir piespēlē sodlaukumā. Cik tur trūka, lai Valmiera izlīdzinātu rezultātu nedaudz pāri vārtiem. Un tā viņas tas pēc piespēles bija pārkāpums, tā kā nevajadzīgs pārkāpums. Vēl aizvien turēs Valmieru virs ūdens. Strumija ieskienās un tomēr pārspēja Marku Bogdanovu. Liepāja ar 11 metru soļu sitienu panāk 2-0 dubulto savu pārsvaru. Jaunzemes apspēlē 3, liepājnieks 4. Ielaužās soda laukumā un Kristēs Tobers netiek ar viņu galā un ārprāts Kaspar. Vārtu gūšanas iespēju Valmierai. Verners Apiņš, Gonsalo Negro, Dmitrijs Mis. Oi! Un kā apspēlē? Kā apspēlē? No kā izveidoja šo te momentu Ģirds Karlsons? Vārds vajadzētu Valmierai gūt. Beglarjāns izgājienā nekļūdās, bet gārti kā.